pati jau drusiņi jau dzīve un īpaši uzņēmēja darbība jau liek iet koncentrācijas virzienā. Un, nu, bieži vien ir sāpīgs jautājums lauku tukšošanās un viss, bet nu, tas jau būtu tad man jautājums jums kā rūpniecības tirdzniecības kamerai. Man, piemēram, es arī varētu hektāriņu ļoti lētā vietā izīrēt, vai jūs celsiet tur. Ļoti maz ir jāmaksā un jaudas ir. Nu, protams, ka darba spēka sūkums un es domāju, ka tā koncentrācija tomēr notiks, gribot vai negribot. Un ja es vēl pirms mēneša tai pašā pieminētajā Japānā kā problēma numur 3 dzirdēju lauku tukšošanos no darba spēka, nu, tad man... Tas arī Japānā piemēram. Japānā, trešajā ekonomikā pasaulē. Tā kā, droši vien, ka tā ir, bet tas nenozīmē, kā dzīves vieta nav. Nu, vienkārši tā pieeja arī mainās, un man šķiet, ka runā par arī par reģioniem un runā par centriem, tad tomēr aizvien lielāku lomu spēlēs arī cilvēku iespēja nokļūt darbā, un tāpēc es runāju arī par īres tirgus lielāku aktivizēšanos.